Maču, maču! Juhu! Mēs esam atbraukuši uz rododendru kurenā? Uz babīti. Uz babīti. Nē, spilvu babīti. No šim vārnu krogs, kaut kas starp vārnu krogu un babīti. Uz kādu pasākumu? Rododendru. Rododendru kaut kāds pasākums. Karoči, kilometrs bija līdz parkingam. Nometā mašīnu vidu, pļaus vidu. Tagad brienam. Oh, reku, mums vēl tur aizmugurē divi brieni. Labdien! Sveicināt! Priekš arī brieni. Jā, priekš arī brieni, bet mūs neviens neredz tie, kas brieni. Mēs ejam uz pasākumu skatīties. Tā, reku, mums vēl viens pa priekšu iet, bet viņš... Evi, jā! Negribi sasveicināties? Jā, nu, tas nekas kā rati. Apgriez otru pusi. Nu, pagaidu. Matīs! Reku mums viens bļaustiklis. Reku viens bļauris mums te. Līdz arī bļaustās. Jā, tu paskaties, kas pa brieku. Paši mēs ejam uz izstādi. Eku mums aizmugrē vēl viens bariņš, kas arī iet. O, reku. Reku aizmugrē, viss iet. Mēs te liels bariņš šodien. Reku mums Evija. Evija. Bet baigi raustās. O tā, kaut kā. Iesim skatīties smukās puķis. Thank you.
Nu ko, mūsu verdikts, vai bija 7 eiro to vērt? Bija. Bija gaismiņas, bija viss kaut kas. Bija skaisti. Bija reku brēcošais mūsu. Viņa noņēma no gaismiņām nost. Viņš kā nakstauriņtiņš. Jā. Tā kā tā. Pastaigājāmies. Bija smuki. Bija to vērts īstenībā. Tā kā tā. Tikai nezinu, kā pārējie domā. Tu gan jau kāds atvilksies, pastāstīs. Nē, atvilksies, visi jāsturēs priekšu. Mēs tu mēģināsim vienu noķert. Reku, jā, mūsu viens. Trešais varonis, kurš vienmēr braukā līdz, bet... Evo! Stāvi! Visi uzreiz tā... Ā, nu jā, nu labi, pagāds, labi. Lai nenobraucam. Nu? Jā, tev patīk. Ko tu teies? Bija super, vai ne? Bija vērts 7 eiro iztērēt. Nē. Nu kā, nē? Nu tur kaut kādi trakie, kaut ko tur pauroju un viss. Apēc tam saksifonu spēlēja skaisti. Nu labi. Tu arī varēji pabīt uz mūsu skolā atbraukt. Mīnus viens cilvēks. Viens cilvēks saka, nebija vērts tērēt 7 eiro. Tā kā tā. Bija. Ko tu teiksi? Viens saka, ka viņam vēl ir vērts aiziet. Jā, reku mūsu mazais cilvēciņš vēl joprojām nevar attiet no tā, ka jāiet prom. Gaisa viņas vairs nav. Gaisa viņas vairs nav. Nu, ko tu teiksi? Jā, tur, reku, tur puķītis, man tur jāiet. Bija vērts, jā? Jā, protams. Bija vērts. Jā. Tā kā, ejiet, droši. Tu arī saka, ka tu gribi, Šodien vienīgā diena, kad bija viss izgaismots un tā, bet nu tā, pastaigāties puķītis, paskatīties. Vēl kādu laiku ziedēs. Ziedēs, jā. Tā kā braucēs, skatīties, baigi smuki. Atrodās tas spilva. Babīte. Nē, à, nu jā, babīte, tepat blakus arī spilve ir pie ceļa. No lieplīmei, tajā pusē, no lieplīmei. Dzird man dziļi vienalga, kā tu tur lieplīmei. Es puķi skatījos. Tā kā tā, labi. Paldies par uzmanību. Neaizmirstam pirkstus likt. Jā. Un šī tāds pirkstus. Tā kā tā, labi. Čau, veiksmīgu dienu.